Tātad ir 8.24. māja vakarā. Eiropas parlamenta vēlēšanas Latvijā beigušās, iecirkņu durvis slēgtas un komisijas apkopo rezultātus. Tie būs zinām tikai svētdienas naktī, kad būs nobalsojusi visa Eiropas Savienība. Tādēļ vienīgais, kā varam mēģināt noskaidrot, kam šajās vēlēšanās veicies labāk, kam sliktāk, ir exit poll dati, kas iegūti iztaujājot vēlētājus pēc balsošanas. Cerams, ka bijāt atsaucīgi un savu izvēli neslēpāt. Laura, domāju, ka laiks šos aptaujas rezultātus ir paziņot. Jau jūtu spriedzi augu. Es jau arī skatos, Laura arī man nerāda, bet es domāju, rādam arī sabiedrībai. Kas tad mums tur ir? Un tātad, bet pirms tam gan ir jāpiebilst, ka nevienmēr tie ataino tādu pašu situāciju, kāda ir, tad, kad vēlēšana dati ir apstiprināta. Jā, tātad tas ir vēlētāju aptaujas, kā jau minējām. Tātad izskatās, ka vislielākais atbalsts ir vienotībai. 31,2% atzinuši, ka balsojuši par vienotību, kurā Eiropas parlamentā bijis līdz šim vislielākā pārstāvniecība. Tās varētu būt 4 vietas, bet nav izslēgts kā 3. Jā, tātad vienotības sarakstos gan bijušais premjers Valdis Dombrovskis, gan citi zināmi politiķi. Līdzinājās aptaujas liecināja, uzvarētāji gods tiks vienotībai vai saskaņai, bet exit poll rāda, saskaņā atpaliek 13,1% vēlētāju sacījuši, ka balsoju tieši par saskaņu. Tās varētu būt apmēram 2 vietas Eiropas parlamentā. Jā, un izskatās, ka 2 partijām pa 1 krēslam Eiropas parlamentā, Zaļo un Zemnieku savienībai un Nacionālajai apvienībai. Bet atgādinu, ka šie ir exit poll dati, vēlētāji aptauja, protams, tie nav akmenī cirsti. Turklāt šoreiz ļoti liels aptaujāto skaits nav atklājis, par ko balsojas no atbildes, tiešas atbildes izvairījušies gandrīz 22% un tas daudz ko var izšķirt, un īstenībā Zaļo un Zemnieku savienība ir uz robežas, un turpat ir arī Tatjanas Ždanokšas partija, turpat minus pērnā. Tā kā šis te neatbildējušo skaits tomēr var ieviest korekcijas, un tādēļ... Un diezgan pamatīgas. Jā, un tādēļ piebilstam, 20% ir daudz. Tie ir exit poll dati.